Jēkabpils pilsētas pašvaldība parakstījusi atjaunoto sadarbības līgumu ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru. Dokuments ir uzlabojums pirms vairākiem gadiem parakstītajam investīciju piesaistes līgumam un paredz vēl ciešāku sadarbību izmantojot jauno Polaris procesu metodiku. Polaris process ir Latvijā izstrādāta unikāla metodika investīciju piesaistē, stāsta Latvijas investīciju un attīstības aģentūras projektu vadītājs Guntis Lauskis. Šādā veidā paredzēts būtiski paaugstināt Latvijas konkurētspēju ārējo tiešo investīciju piesaistē. Piemēram, agrāk vietējie uzņēmēji par iespējamo sadarbību citviet Eiropā vai pasaulē uzzināja pēc ārvalstu investoru izrādītās iniciatīvas. Pēc Polaris process metodes šī sadarbība veidosies citādāk. Vietējais uzņēmējs sadarbībā ar atbalsta grupu Valsts pašvaldības pārstāvjiem nozares asociācijām veido piedāvājumu, tad meklē potenciālos ārvalstu investorus un nākamajā sadarbības posmā, piesaistot augstskolu profesorus, izpētes institūtu pārstāvjus pārbauda, cik piemēroti ir potenciālie sadarbības partneri. Eksporta veicināšanai, importa aizvietošanai, jaunu tehnoloģiju, inovatīvu produktu risinājumu un konkurences palielināšanai ārvalstu resursu liederīgi ir piesaistīt 8 nozarēm Latvijā. Ar izpētes rezultātu tiem iepazīstina projektu vadītājs Guntis Lauskis. Tās ir kokapstrāde, metālapstrāde un mašīnbūve, transports un loģistika, informāciju tehnoloģijas, dzīvības zinātnes, veselības aprūpe, zaļās tehnoloģijas, kā arī pārtikas ražošana, uzskaita aģentūras pārstāvis. Jēkabpils pilsētas pašvaldība kā prioritārs mūsu reģionā no visām iepriekš minētajām min kokapstrādi un transporta loģistiku. Deputāts Aivars Krapsa atzina, ka pašvaldība jau līdz šim ir strādājusi ārvalstu investīciju piesaistē, izmanto jot sadraudzības pilsētu resursus, taču lielā apjoma projektus līdz šim realizēt nav izdevies. Kā vienu no šķēršļiem sadarbībai Baltijas valstu līmenī, SIA Viko Baltika vadītājs Viktors Vilkaušs minēja ļoti slikto ceļu kvalitāti virzienā uz Lietuvu. Pēc līguma parakstīšanas Latvijas investīciju un attīstības aģentūras delegācija kopā ar Jēkabpils pašvaldības pārstāvjiem devās pie uzņēmējiem. Mežizstrādes un kokapstrādes SIA Ožukalns un cinkotās kārta metāla kārpa ražotājiem SIA Tech projekts, kur turpināja izzināt, kas interesē Jēkabpils komersantus investīciju piesaistes jautājumā un kādā jomā tie gribētu veikt uzņēmējdarbības paplašināšanu. Aiga Kuzmina, Jolanta Šidlovska, Vidus Daugavas televīzija.